Jordan's ya. Jordan's Klopp. Klopp. Jordan klausies. Mans talants ir dabas dots. Par to mammai un tētim es pasakos. Vecī, ja tu esi bullis, ja tu esi Čikāgas bullis, tad es esmu matadors. Ko? Ok, tu zini, kam ir daudz labāks stati. Tu redzi mani, tu redzi sapni. Un ir acīm redzam patiesību, kas iet pa apli. Kā atkāpās Niksons, tev atkāpjas mati. Ok, klausies, vecais. Vecī, klaut. Es tevi samalšu tā kā blenders. Kurs nesā basketbola kreklu kopā džemperi? Un vecīt, mani pazīst Eiropā. Labāk brauc prom un spēlē atpakaļ beisbolā. Bet es atceros, kā bija pie sārta sadakt, kad 2010. Tu Cleveland pameti. Tu zini, mans bērn asars tiešām nežūst. Tu gribēji būt leģenda, vecais, zini, nebūs. Kad es esmu uz skorta, tad es esmu tanks. Šitais nav pants, šitais ir tanks. Un es spēlēju labi, un par to man ienāk labs. Manī tevi pazīstēja tās viens filmas, kur tu biji kopā ar Bugs Bunny. Jums trešais numurs, tas ir mans. Ja es zini, ka tu esi mans fans. Bet tu nezini, kas ir augstskolas zvans. Jo tu nopirki savu diplomu, bet respekts nav nopērkams. Ok, ok. Ok, vec tev, vec tev. Es esmu nākotni tā kā Jetsons. Michaels Jordans man labāk, Michaels Jacksons. Un kamēr viņš te mūt kaut ko, kopš kura laika Michaels Jordans ir kļuvis par balto. Zini, es zini, kas tev patiešām besi. Tev ir trīs tituli, a man seši. Ok, es tev novērtēju kā normāli pretinieki, tikai lūdzu pagriezies un notīri to sešinieku. Oh! Ir skaidrs zināms, ka tas ir viss. Es domāju, batlis beidzies. Aplaus ar vietavādi! Kuts miraks! Nākamās daļas būtu ar lamuvārdiem. Jo, labi. Nu ko?